Par to, ka Rail Baltica trase izmaksās dārgāk iesaistītajiem, bija zināms jau pirms 5 gadiem. Par nepieciešamo investīciju apjomu RB Rail informēja Satiksmes ministriju. Tā liecina nu pat atslapenotais informatīvais ziņojums par Rail Baltica ieviešanu Latvijā. Turklāt jau 2021. gadā RB Rail aplēses Latvijas projektam bija nevairs 2, bet 5 miljārdi eiro. Taču preventīvas darbības nav sekojušas. Tolaik arī de facto bija zināms par šādām aplēsēm, taču neviena no amatpersonām nebija gatava to apstiprināt. Par kopējām izmaksām šobrīd runāt ir pārāk, ir notiek vēl projektēšanas stadija, un pēc tam, tad, kad beigsies visas trases projektēšana, tad mēs zināsim, kādas ir aptuvenās prognozējamās cenas. Pēc pēdējām aplēsēm Latvijai visa iecerētā projekta īstenošana izmaksātu 9,5 miljārdus eiro, bet sadalot posmos un izbūvējot vienu sliežu ceļu, nebūvējot reģionu stacijas un veidojot pagaidu risinājumus atsevišķiem Rīgas posmiem, varētu iekļauties 6,5 miljārdos eiro. Dalīšana posmos nepieciešama, jo ir par maz naudas un par maz laika. Šī nedēļa sākās ar RB Rail prezentāciju par izmaksu un ieguvumu analīzi. Pilnībā pabeigta Rail Baltica projekta neto ieguvumi 80 gadu laikā būs virs 6 miljārdiem eiro. Tas ir, ja darbi neaizkavējas vēl vairāk. Tas, kā mums ir veikta ietekmes analīze pret mūsu laikaskalu, mēs redzam, ka tehniski projekts ir pabeidzams līdz 2030. gada beigām. Protams, tas ietver jautājumu par finanšu pieejamību, domājot, ka mēs saņemsim vajadzīgo finansējumu, kas šai laikā vajadzīgs, lai pabeigtu šo tvērumu. Eksperti atzīmē, ka šobrīd Rail Baltica projektā ir konstatēti 76 riski, no tiem 30% augsti vai ļoti augsti, un kā pirmo no tiem nosauc finansējumu. Pēc vairāk nekā pusgadu ilgas kavēšanās Satiksmes ministrija beidzot bija gatava ielikt valdības dienas kārtībā jau pirms vairākiem mēnešiem sagatavoto ziņojumu par projekta attīstību. Diskusijas iestiepās līdz vēlam vakaram un aiz slēgtās sēdes durvīm varēja dzirdēt paceltas balsis. Kādai būt trasei līdz 2030. gadam, kā uzlabot šī projekta vadību un citi jautājumi? Tas ir tas izaicinājums, no kura mums ir kaut kā jātop ārā no tā punkta, kurā tas ir bijis līdz šim menedžēts, nenesot uz valdību iespējams pilnu bildi vai arī neredzot. Varbūt nevis nenesot, bet varbūt viņu vienkārši neredzot. Jo mēs pavadījām diezgan ilgu laiku arī kopš tā brīža, kad pie manis atnāca, šeit jau ir tikai satiksminis, bet principā šajā projektā ir labi apmaksāts RB Rail, Eiropas dzelzceļa līnija amatpersonas, kas ir kapitāla sabiedrības, kuras faktiski veic arī šī projekta ieviešanu Latvijā. No valdības sēdes ministri iznāk ar pārliecību, ka vilciena trase pirmajā posmā jāizlaiž cauri visai Rīgai. Iepriekš jau ilgāku laiku tika strādāts uz scenāriju, kurā Rīga ietverta tikai daļēji. Jūs tikko teicāt, ka šodien ziņojums tas ir jauna laikmeta sākums. Vai jūsprāt šādai diskusijai nevajadzēja būt jau pērn novembrī un attiecīgi pusgads nebūtu zemē nomests? Es droši nepiekritīšu, ka tas pusgads ir nomests zemē. Skaidrs, ka ņemot vērā, ka tik apjomīgs formāls process ministru kabinetā, es neatminos, būtu bijis arī no publiskās perspektīvas. Tad šobrīd apzinoties to informācijas apjomu, ar ko ministri ir iepazinušies un izvērtējuši savas kompetences ietvaros. Tuvāko mēnešu laikā Satiksmes ministrijai arī sadarbībā ar citām uzdot sagatavot vairākus informatīvos ziņojumus, tostarp, ko tālāk iesākt ar dārgajām Rīgas stacijām. Līdz septembra beigām jābūt finansēšanas plānam, taču jautājums ir, vai patiešām trase cauri Rīgai var pagūt izbūvēt 6 gados, ja nav vēl projektu, nav atsavināti īpašumi un attīrīts zemes piesārņojums. Atbildes uz šo iesaistītajiem uzņēmumiem jāsniedz 2 nedēļu laikā. Līdz 30. jūnijam ir kopā ar kopuzņēmumu ir jāanalizē šis te risinājums, visi riski, jau principā izbūvētā infrastruktūra un tie darbi un tie riski, ko mēs jau bijām akcentējuši šajā sākotnējā informatīvā ziņojumā par tiem sanācijas darbiem vagonu parkā, par atsevišķiem īpašumiem, kas ir jāatsavina steidzamības kārtā. Attiecīgi mēs saliksim šo te piedāvājumu, skatīsimies arī no dzelzceļa kustības grafika.
kā mēs varam saglabāt šo sākotnējo trasējumu, jo mums varam arī pie šķirotavas jānošķirso ir diezgan daudz sliežu ceļi, tur mums ir jāparedz divlīmeņu šī estakāde. Ministrs apgalvo, ka gan iepriekš apspriestais scenārijs, gan jaunais, izmaksu ziņā būtu līdzīgi. Šobrīd gan nav zināms, ka šādā scenārijā notiek ar iepriekš plānoto trasi, kas aiz Salaspils veda pāri Daugavai, un ir iezīmēts, kā militārai mobilitātei nozīmīgs ceļš un arī saņēms attiecīgu finansējumu tilta balstu izbūvei. Pamatīgas un ieilgušas problēmas Rail Baltica projekta pārvaldībā atklāja arī šonedēļ publiskotais valsts kontroles ziņojums. Piemēram, trūkst principu, pēc kuriem izvēlas kādā līmenī saskaņot izmaiņas, tai skaitā tādas, kas prasa lielus papildu budžeta izdevumus, un ne viss ir skatīts valdības līmenī. Ir nomainījušies arī atbildīgie cilvēki ministrijā. Un katram, kas ienāk šajā projektā, ir savs redzējums par to, kā šo projektu īstenot, ko nest uz valdību, ko nenest uz valdību. Katrs lēmums tiek pieņemts balstoties kaut kādiem konkrētiem apstākļiem, tā brīža situācija un izpratni. Kāpēc virkni jautājumu tika lemti šeit ministrijā, nevis nesti izlemšanai ministru kabinetā? Es nevaru komentēt, tas ir manu kolēģu lēmums. Kontroles ziņojumā redzams, ka pērn ministrs Briškens no ziņojuma valdībai par finansējumu Rail Baltica licis izņemt sadaļu par būvniecības izmaksu indeksāciju Rīgas staciju izbūvē. Pēc 8 mēnešiem jautājums no jauna nonācis valdības dienas kārtībā, bet jau ievērojami samilzis. Satiksmes ministri uz galdu vienkārši saņēma rēķinu. Un šajā gadījumā, es jau nevis tā vienkārši uz aklo, nomaksāju rēķinu, ko kāds uzmet uz galda, bet es gribēju pārliecināties, ka šeit patiešām ir ievērotas, teiksim, visas procedūras. Tādas problēmas kā sadārdzinājums, kavējumi un finansējuma trūkums visām trim Baltijas valstīm ir līdzīgs. Taču, kā norāda valsts kontrole, lielākā atšķirība ir tā, ka ne Lietuvā, ne Igaunijā pār projektu nav gūlusi tāda slepenība kā Latvijā. Informācija ir pieejamāka sabiedrībai. Tas bija man arī liels pārsteigums, tad, kad mēs taisījām šo situācijas izpēti, jo mums viss ir IP, visi ziņojumi ierobežotas pieejamības, neviens neko nevar zināt. Igauņiem un lietuviešiem, es nevarētu teikt, ka 100% viss ir atklāti, ja, bet daudz pieejamāka ir informācija. Kāda ir ieguvumi? Pirmkārt, sabiedrība zina, kas notiek par viņu naudu. Zina, ko var sagaidīt un kad un ar ko var rēķināties. Plus vēl manā skatījumā ļoti vērtīgi šo informāciju padarīt atklātu, lai uzklausītu sabiedrības, tā skaitā ekspertu viedokļus. Pēc pēdējā laika aizrādījumiem par projekta slepenību satiksmes ministrija padarījusi pieejamus 2 gadus vecus informatīvos ziņojumus par Rail Baltica progresu. Un ar maziem izņēmumiem atslapanots arī šonedēļ skatītais ziņojums.